VFS Films, Latvijas Televīzija, Valsts Kultūra Kapitāla fonds un Borisa un Ināras Tetereo fonds piedāvā. 93. gada marts. Lielākā daļa no mums pirmoreiz tura rokā Latvijas latu. Nevis veco laiku suvenīru, bet īstu naudu. Gadu desmitiem glabāts vien klusā tautas piemiņā, nulāts ir kļuvis par fundamentālu atjaunotās valsts neatkarības atslēgu. Taču jau 20 gadus vēlāk mēs to vieglu sirdi nomainām ar eiro. Kur gan pazuda lata kā valsts simbola vērtība? Varbūt lats nemaz nebija vērtība pats par sevi. Kas reiz bijis, nekad nebūs noslēdzies. Pat zināmais pārsteidz, jau uz to citādi paskaties. Atslēgas. Gadsimta vēstures atradumi. Gimnāzijas izlaidumā mani vecāki uzdāvināja mammai gredzenu, izkaltu no sudraba latiem. Un vēlāk atdāvināja visus savu veco latu krājumus. Sievai Omīti uzdāvināja saktu ar vecā pieclatnieka tautumeitu. Šādu stāstus varētu stāstīt neskaitāmas latviešu ģimenes. Čiekurs 3 gabali, vardītes 3, ezīši 2, sniegavīrs 1, nameji 2, pūces 4, pūcītes visvairākus. Padomju laikos neatkarīgās Latvijas sudraba nauda tika glabāta kā ģimeņu relikvija. Idealizēta piemiņa par zudušo Latviju. Skaistie smagnējie naudas gabali iemiesoja latvisku pamatīgumu un stabilitāti. Gluži kā Raiņa kopoto rakstu muguriņas vai vecmeistaru gleznas, kā tēta Lašmaizītes vai mammiņas peldošās salas jaunības dienu terīnē, mūžam nemainīgas vērtības. Patiesībā lata mūžs bija gaužā mīs. 18 gadi pirmās neatkarības laikā un 20 mūsdienās. Skarbi. Lats mīra nieka 38 gadu vecumā. Diez vai tik pieticīgu dzīves ceļu tam bija paredzējuši lata dibinātāji. Pati pirmā naudas zīme tika izlaista vienā dienā ar Latvijas Bankas faktisko dzimšanu. 22. gada 1. novembrī. Tā bija 10 latu banknote. Preizāk 500 Latvijas rubļu banknote ar sarkanu pāri pārdrukātu tekstu Latvijas Bankas pagaidu naudas zīme. Latvijas rubļus kā pārējais naudu Ulmaņa valdība bija izlaidusi kopš 19. gada. Garie karu un juku gadi cilvēks bija nogurdinājuši. Visi elka stabilitātes. Vēl nesen Latvijas teritorijā vienlaicīgi bija darbojušās neskaitāmas naudas zīmes, milzīga inflācija un norēķinu haoss. Tāpēc jau no pirmajām pastāvēšanas dienām valsts mērķis bija stabila nacionālā valūta. Lats tika piesaistīts zelta standartam. Par valūtas stabilitāti lielu domstarpību politiķiem nebija. Toties par nosaukumu gan. Latviešiem padodas vienoties par lielām lietām, bet kasīties par sīkumiem. Kurš tieši izdomāja vārdu lats, vēsturnieki nezina. Taču jaunais nosaukums tika nežēlīgi kritizēts līdz pat naudas ieviešanai. Esot mākslīgi neveikls un latviešu ausīs svešs. Lata un santīma vietā bija ierosinājumi lietot velta un imanta, latva un oma, pūķis un rūķis vai grauds un graudiņš. Sviests un sviests. Alkas pēc stabilas naudas Latvija pierādīja arī Amerikas lielās depresijas laikā. Daudzas valstis jau 30. Gadu sākumā atteicās no zelta standarta un savas valūtas devalvēja. Latvija līdz ar Franciju noturējās visilgāk, līdz 36. Gadam, kad latu piesaistīja britu mārciņai un tā vērtība kritās par teju 40%. Parastajam cilvēkam, kas ekonomikā orientējas maz, tolaik bija radīts cits lata stabilitātes standarts, vismaz simbolisks. Ikoniskā 5 latu monēta, to laida apgrozībā 29. Gada Ziemassvētkos. Tieši šī tik pārlaicīgā, nesatricināma miera apdvestā sievietes seja kļuvusi par unikālu latviskumu simbolu. Pateicoties britu māksliniekam, Persijam Metcalfam. Oriģinālo portretu bija zīmējis mākslas profesors Rihards Zariņš. Tāds realistisks, pilnusinīgs, pat nedaudz šķelmīgs sievietes profils, kā izteicies akadēmiķis Stradiņš ar mazliet šlāgerisku piesitienu.
Latvijas naudu kala Lielbritānijā, un tolaik jauniņais kaltuvis gravieris Metcalfs zariņa dizainu mazliet pielaboja. Pat nenojauzdams, ka rada nākotnes pielūksmes objektu veselai nācijai. 39. Gadā bija plānots izlaist jaunu pieclatnieku. Tautumētas vietā to rotātu tautu dēls – Kārlis Ulmanis. Bet 40. Gada okupācija pārvilks vītru gan šim plānam, gan visam Latvijas latam. Padomju Savienība ar Latvijas ekonomiku izrīkojās pēc tolaik klasiskas iekarotas valsts izlaupīšanas metodes. Iedzīvotāju banku noguldījumus nacionalizēja, Latvijas banku pievienoja PSRS valsts bankai kā republikānisko kantori un latu aizstāja ar daudz vājāko rubli. Vēl latam dzīvam esot, tamēr rubli noteica iznīcinošu maiņas kursu – viens pret viens. Tas nozīmēja, ka padomju pilsoņi savus nevērtīgos rubļus varēja mainīt pret vērtīgajiem latiem un izpirkt tukšus šajienas veikalus. Agrāk Dižanā armijas ekonomiskā veikala vadība 40. Gada nogalē ziņoja. Starp pircējiem ļoti daudz krievu karavīru un piederīgo. Apstākļi ir diametrāli pretēji pagājušā gada apstākļiem. Toreiz bija grūti pārdot, bet tagad ir grūti iepirkt. Pircēji vārda pilnā nozīmē šturmēt raukus un citas mājsaimniecības nodaļas. Novārdzināto latu pavisam no apgrozības izņēma 41. Gada 25. Martā bez brīdinājuma. Sludinājums par to bija nodrukāts avīzē Cīņa. Pēdējā lapā zem rakstiem par automoto kluba sacīkstēm un padomju lokomotīvistu biedru Jūliju Lazdiņu. Vienīgais, ko Latvijas cilvēkiem izdevās paglābt – sudraba monētas. Tās no apgrozības pagājas pirmās jau tūlīt pēc okupācijas. Loģiski, papīram ir papīra vērtība, sudrabam sudraba. Kopumā cilvēki paturēja 30 miljonus sudraba latu. 30 miljoni uz 2 miljoniem iedzīvotāju. Nav brīnums, ka tās naudiņas mums joprojām ir sekcijās. Lūk, Latviju atkal nospiež vācu bruņus. Nacistu okupanti rīkojās identiski, kā kolonizatori. Padomju rubļu krājumi viņiem bija kara laupījums, un pirmos mēnešus pat algas vācu armijai maksāja rubļos. Reichsmark bija vēl nevērtīgāka par rubli. Bet mākslīgi augsts maiņas kurs no veikaliem izslaucīja vēl pēdējās palikušās preces. Parastie ļaudis glābās ar melno tirgu. Naudas vietā mainījās ar spirtu, papirosiem un lauku precēm. Ai, nabadzība, nabadzība pūt man, ai, pūt man, kur maniem draugiem ar... 90. Gadu sākumā Latvijas naudas vēsture atkārtojās pa spirāli. Gluži kā 20. Arī tagad austrumos bija sabrukusi milzu impērija. Sliktā nauda tika saskaitīta, ietupināta aiz restēm un aizsūtīta uz Maskavu. Veikali tukši, preces uz taloniem, inflācija kāpa debesīs un agonējošais rublis draudēja paraudz zelmē tikko dibinātās Latvijas trauslo ekonomiku. Tāpat kā pirmā lata tēvi, arī šoreiz valdība un Latvijas banka ieviesa pagaidu pārējas naudu. Latvijas rubli. Risks attaisnojās. Inflācija saruka, veikali pildījās precēm un arī pirktspēju ļaudis katastrofāli nezaudēja. Tomēr sabiedrības attieksme pret jauno rubli par spīti tikko izcīnītajai neatkarībai bija bažīga. Vēsturiskā pieredze cilvēkos bija radījusi sajūtu, ka jebkura jauna nauda par laupīšanu. Ekspremjeras Godmanis atceras, ka 92. Gada maijā Naudas reformas komiteja uzstājās televīzijā ar paziņojumu par Latvijas rubļu ieviešanu, viens no operatoriem šokā gadarīs paģības. Bet nepilnu gadu vēlāk, 93. Gada martā, kad apgrozībā laida latu, Latvijas bankas prezidents Repše mierināja, ka lats tas pats Latvijas rublis vien ir. Pirmo laida apgrozībā 5 latu banknoti, un Repše tā arī teica – tā ir jauna naudas zīme, 1000 Latvijas rubļu vērtībā, bet nosaukums – 5 lati. Tagad viss ir patiešām mūsu pašu rokās. Tāda pat vēstures spirāle bija Latvijas bankas nepārlaužami stingrā turēšanās pie lata stabilitātes, kā arī bankas iedibinātā neatkarība no politiķiem. Līdz 40. Gadam nomainījās 19 ministru kabineti. Bet tikai 3 Latvijas bankas vadītāji. Kopš 91. Gada bijušas 20 valdības un tikai 2 bankas prezidenti. Vismaz līdz nesenam laikam.
Latvijas bankas turēšanos pie stabila lata kritiķi sauca par teju reliģiozu apsēstību. Īpaši spilgti tas izpaudās pēdējās krīzes laikā, kad uzvirmoja diskusijas par lata devalvāciju. Ekonomistus, kas par to tikai iepīkstējās, pratināja policiju kā valsts drošības apdraudētājs. Speciālistiem būs vēl jāizstrīdas, vai devalvēts lats būtu Latviju paglābis no emigrācijas, vai tomēr izputinājis bankas un nodarījis vēl lielāku ļaunumu. Taču ne tikai stabilitātes sargāšana, bet arī milzu investīcijas lata tēlā visas šīs dārgās ekspozīcijas, grāmatas, jubilejas monētas, dizaina balvas lika domāt, ka lats mums ir svētais grāls. Patiesība bija cita. Jaunā lata tēvi reizē ar tā ieviešanu bija nolēmuši to loģiskai iznīcībai. Einars Repše jau 90. Sākumā uzstāja, ka lats jāpiesaista ekijam, virtuālajam eiro priekštecim. Vispirms gan to piesēja stiprāko pasaules valūtu grozam SDR, bet no 2005. Gada eiro. Tagad tas bija lata zelta standārts. Dāmas un kungi, Dievs sveitī Latviju! Paldies! Bankomāts, no kā valsts vīri jaungada naktī ņēma ārā pirmos eiro, bija dekorācija. Patiesībā te ir ieejas durvis bankā. Līdzīga dekorācija bija arī sabiedrības atbalsts eiro ieviešanai. Atbalsta nebija. Vēl pēdējās dienās pirms eiro ieviešanas 13. Gada decembrī par to bija tikai viena ceturtā daļa iedzīvotāji. Vēl vienai ceturtdaļai attieksme bija neitrāla, bet tieši puse eiro teica cietu nē. Šīs nebalsis vienmēr bijušas vairākumā jau no 2004. Gada, kad mēs pēc referendumu iestājāmies Eiropas Savienībā. Protams, tas nepārsteidz. Jau trešā naudas reforma 20 gadu laikā, turklāt vēl jāšķiras no mīļā latiņa. Vai tagad, 4 gadus vēlāk, kādam ir iemesls apraudāt latu? Kaut mīriskā nauda, lats ir un paliks tautā godāts nelaiķis. Un ne tikai gredzenos un saktiņās. Lata izcilie dizaini iekļauti kultūras kanonā un tiek izstādīti muzejos. No sasmalcinātām latu banknotēm mākslinieki veido gleznas, instalācijas un dizaina priekšmetus, kas arī jau kļuvuši par vērtīgiem muzeja eksponātiem. Bezvērtīgs materiāls – makulatūra. Prasmīgās rokās ir kļuvis par vērtību. Tas pats ir ar naudu. Pati par sevi tā ir tikai papīra gabals. Smuki apzīmēta un nokristīta smukā vārdā. Varbūt par latu, vai par graudu, vai pūķi rūķi. Naudas vērtība ir nevis tās nosaukums vai izskats, bet segums. Gudra naudas politika un cilvēku paļāvība. Es biju drošs par latu, un es esmu drošs par eiro. Tas pats vien jau tas ir. Nauda.